Paldies! Kopš 1998. gada Latvijā tiek apbalvoti Eiropas gada cilvēki. Dod vārdu 2011. Gada Eiropas cilvēkam Latvijā, Romas Katoļu baznīcas Rīgas arhibīskapam metropolītam Zbignevam Stankevičam. Sveicināti! Mans brīvības simbols ir Latvijas nacionālais putns Baltā cieleviņa. Tas ir brīvības simbols. Tā ir pārvietošanās brīvība, kuru esmu diezgan intensīvi izmantojis. Cieleviņa ir gājputns, tā ziemo Rietuma Eiropā, Dienvidu Eiropā un Ziemeļāfrikā. Vienlaicīgi tā ir arī ticības brīvība, reliģijas brīvība, kas padomju laikā bija apspiesta. Ja? Tālāk tā ir brīvība attīstīt savu kultūru. Un pateicoties tam, ka mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, Latvijas solisti, Latvijas mūziki, Latvijas mākslinieki ir pazīstami visā Eiropā un ne tikai. Tālāk tā ir arī brīvība attīstīt patiešām savu kultūru, savu kultūras tādu originalitāti. Tālāk tā ir iespēja arī uz starptautiskiem zinātniskiem sakariem, un mūsu zinātnieki arī ir pamanāmi starptautiskajā arēnā, un daži atklājumi, kas ir Latvijā, šobrīd tiek izmantoti visā pasaulē. No dažādām jomām, bet te es varbūt gribētu pieminēt IT jomu. Tālāk, cieleviņa tā ir it kā nav tāds aristokrātisks putns, tāds diezgan vienkāršs. Bet tad, kad mēs to rūpīgi sākam apskatīt, tad viņa ir ļoti smalka, es pat teiktu, izsmalcināta. Un šai ziņā tā ir Latvijas dvēsele, kura varbūt no ārpuses var šķist robusta, bet tad, kad ar to sāc iepazīties ar kultūru, tad tā ir ļoti smalka. Un šai ziņā Latvijas dvēsele un Latvijas kultūra atšķirās no lielo tautu kultūras un dvēseles. Un šai ziņā Eiropas Savienībai arī ir izaicinājums respektēt mūsu originalitāti, mūsu smalkumu, mūsu kultūras neatkārtojamību. Jo, piemēram, citām valstīm tur tie simboli ir gulbis, gailis, ērglis. Tur pietiek ar vienu knābja cirtienu vai uzmīs ar kāju un cieleviņa pa galam. Bet vienlaicīgi cieleviņa ir ārkārtīgi noderīgs putns, jo tā iznīcina kaitēkļus. Un tad, ja cieleviņas nebūs, tad tie kaitēkļi savairosies, un viņi var savairoties arī Eiropas Savienībā, ja nebūs Latvijas neatkārtojamā ieguldījuma tur. Līdz ar to, tas ir mans aicinājums ministru kungiem un kundzēm un mūsu visiem, kas pārstāv Latviju starptautiskajās struktūrās, gādāt par to, lai tā cieleviņa labi jūtas tajā Eiropas biotopā un attīstās un dot savu ieguldījumu. Tā ka cieleviņa kā gara brīvības simbols, par kuru mums visiem ir jāgādā, un vienlaicīgi tā ir arī mūsu dvēseles simbols, kura ir smalka, bet arī viegli ievainojama, un tāpēc cienīsim, respektēsim cits citu un centīsimies tā kā palīdzēt viens otram augt. Paldies par uzmanību.